Re, viss ēters ir te! Bet kāda ir situācija šobrīd? Lai to uzzinātu, esam sazinājušies ar mūsu filmēšanas grupu Jēkabpilī un man tiešraidē pievienojas kolēģis Dāvids Frēdenfelds. Sveiks, Dāvid, kāda šobrīd ir situācija pilsētā? Vai ūdens līmenis turpina kāpt? Sveika, Anda, labvakar, skatītāji! Ūdens līmenis ļoti kāpa nakts laikā. Šobrīd problēmu ar ūdens līmeni tieši ir mazāka, bet turpinā veidoties šie izskalojumi zem dambja un ir mainījusies arī pašvaldības komunikācija ar sabiedrību. Jau vakar bija aicinājumi pamest dambim tuvās teritorijas, tad šodien jau šīs ziņas tiek rakstītas kā nekavējoties evakuēties ar sekojošu tekstu citēju. Nav zināms, cik ilgi pilsētas aizsargdāmas izturēs Daugavas spiedienu. Kad tas bruks, ūdens un ledus masa ieplūdīs pilsētā ļoti ātru, un evakuācija var kļūt neiespējama. Un šis iemesls šādam tekstam ir tas, ka vietās, kur jau vakar kāp ūdens līmenis, ļoti daudz cilvēku atteicās evakuēties, bet tad, kad jau ūdens ir mājās, tad glābt ir daudz grūtāk. Un to mums šodien norādīja arī Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta pārstāvis. Lūdzu citātu. Gribētu ļoti aicināt un uzsvērt tieši to, ka tā evakuācija ir ļoti nopietni nepieciešama, jo pretējā gadījumā, ja sāk iet šis te ūdens un vižņi pāri dambim, tad līdz ar to pēc tam mēs vairs nevarēsim piekļūt pie šiem iedzīvotājiem un tā evakuācija būs tiešām apgrūtināta. Un no šīm te skartajām bīstamajām zonām arī mūsu darbība varētu būt ierobežota un šī palīdzība varētu nesekot pirmo minūšu laikā. Šodien šeit mēs atrodamies vienā no vietām, kur jau ir slēgta iela tālākai satiksmei un šī mājām ir jāevakuējas, jo kā mēs redzam, šeit te patām arī ir aizsargdambis. Šodien runājām ar domas priekšsādātāju un viena no versijām, kāpēc tieši Daugavas kreisajā krastā tieši šis aizsargdambis ir vājāks nekā otrā krastā, varētu būt saistīts ar to, ka tas ir nevis dambis, bet tāds kā vairāk aizsargvalnes ar smiltīm, un tam pa vidu iet gāzes vats, ar kuru iespējams varētu tad arī veidoties šīs te sūces. Bet šobrīd tās ir spekulācijas, un tie īstie iemesli, kāpēc tas notiek, protams, vēl nav zināms. Tikko redzam šeit arī pie zemsargiem ieradās brīvprātīgie ar vakariņām, un mums ir zināms, ka strādā vairāk 10 zemesargu, protams, arī pašvaldību darbinieki un citi, un 24 stundu režīms absolūti. Un, protams, situācija ir sarežģīta, un par to, kā būs, šobrīd neviens neuzņemās tā kārtīgi prognozēt, bet visi aicina būt pēc iespējas piesardzīgākiem un evakuēties no šīm teritorijām, kas ir tuvu dambim abās upes pusēs, bet plašāk jau ziņošasim panorāmā un, protams, par visām aktualitātēm mēs tiklīdz uzzinām ziņojam Latvijas televīzijas ziņu dienesta sociālajos tīklos un arī sabiedrisko mediju portālā lsm.lv. Atgriežamies studijā. Paldies tev, Dāvid. Tātad mani kolēģi, Dāvids Svēdienfalds un operators Ivaurs Žepickis, jau kopš vakar turpina darbu Jēkabpilī un turpinās to darīt arī turpmāk.